Kurā dienas laikā jūs labprātāk meditējat? Ko meditācija jums devusi tieši tādā ikdienas dzīvē? Mums jau tā Aneta. Fokus no rīta vienmēr. Nu, man tiešām tā kā, es šorīt arī piecēlos, tā vēlāk mēs ņurcījāmies kaut ko pa gultu un tāds, ā, tā plāni, kā kafija. Un Mārtiņš aiziet nu, strādāt, un es tā, ai, nē, tā kā es jūtu, ka es jau, tā, es jau domāju, tā man ir laiks, man ir workshops, man jāstais video, un ka man tas prāts tāds ātri, un tā kā tās lietas viss man patīk, un es viņas mīlu darīt, tā, nē, tu vai 15 minūtes vienkārši apsēdies, un man tas ir tāds sakārtot, un tad tu sakārtot, es saprotu, kam man šito lietu iedot tālāk izdarīt, ko man nedarīt, prioritātes, man tiešām ļoti fokusam, jo savādāk es tā kā, tāds, es vienmēr saku tā kā vistabas galvas, ja vai tāds kaut kur skrāja, tāds tiešām, jā, tāds vai ir spaini galvā un kaut ko, tāds sēd ir kaut ko dar, tā kā tu apsēdies, man ir tāds, es zinu, ko es gribu darīt, ko es varu atlikt, kas ir prioritāte, un tad es sajūtos, kad es valdu pār situāciju, un kad es izvēlos, ko darīt, nevis tā kā, tas, man, nu, tas raustīšanas tāds, man tiešām tas un fokusam ļoti, nu, vienkārši safokusēt uz to, nu, nomierināties, man kā es apsēžu uz meditācijas pauzā, man ķermenis nomierinās, viņam patīk, jā. Nu, tas man tiešām personīgi priekš manis, es zinu, cik dārgs ir tās minūtes, ko no rīta izmanto tā kā meditācijā, un ja tu viņas neizmanto, tad tā diena tāda, varbūt, jā, nu, tā kā. Bet man ir tieši tāpat, kā tu saki, kad, bet tik apsaldzinās par vistu bez galvas vai ar paini galvā, kur skrien uz visām pusēm, bet es to nosauku tādā vārdā sazemēties, man ļoti patīk tas vārds. Tu tā kā beidzot, jo tiešām mums visiem ir tur tas, kā es redzēju, ka visiem beidīkšanu bielgus, ka daudz tabiju galvā vaļā, nu tā kā datoru tabiņu, un ka tev ir daudz tie tabiņu vaļā, tu vienkārši kaut kur tur esi, jo daudz žestulē šeit šodien jums ir. Ļoti labi. Ja varat iztēloties labāk tabiņus. Un, nu jā, un tad tu tā kā apsēdies un aizver tos tabiņus, un tu sazemējies, un tu saproti, nofokusējies, bet interesanti ir tas, ka man meditējot atnāk ik pa laikam pēkšņi, jo tās domas, čo jau nevar, nu es viņus vēl nemāk apstādināt, viņus tur man kaut kur lido, un tas tur, tur mēģinu tā, un, bet atnāk superīgas domas brīžiem, kaut kāda ideja atnāk. Ideja, viss saliekās par plauktiņiem. Jā, pilnīgi tāds, ok, labi, šis tā kā jāatcerās, turpina, tā kā kaut kas, kaut kāda apgaismība, es nezinu, kā tu nosaka, ideja, jā. Nu jā, nu un vakar man patīk, tas ir tāds mieram, miegam, tiešām tas, jā. Tu ļoti labi to lietu pieminē par to, nu, radošumam, man liekas, ja tu, piemēram, gribi kaut ko radīt vai vispār kaut kāds tāds, jo, nu, tev ir tas laiks, ka tev var saslēgties, es nezinu, kur tur neironi saslēdzas, bet tā kā tu saki, ir tās daudzās idejas, un tad atnāk viens tas kopsavilkums, o, un tagad tu pēkšņi zini, ko darīt, jo man tas ir tiešām tā kā kāds man, o, kāds šito izdomāja? Es uzmeditēju. Nu, tā kā, es, ir kā pa jokam es saku, jo dzīkāri no sākuma tā bailīgi liekas, ko cilvēku padomās, ka viņi tur ko traka, bet pēc tam es saprotu, reāli tā arī ir, man visa grāmata ir uzrakstīta no meditācijas, man izaicinājumi vienmēr rodas, tā kā, jo es apsēžos un es apdomāju visu, ko es dienas laikā, man tur tas tur tornādo ir griezies apkārt, tās idejas, domas, cilvēki, tu arī, piemēram, es ļoti daudz ar cilvēkiem, jā, bieži, nu, kaut kāda komunikācija vai kaut kas, un tad tā, hops, apsēdies tā, o, tam vai to, tam vai to, tam vai to, o, es varu dot šo, jā, un tu tāds, o, hops, o, un davai ejam un radam, un tad jau atkal ir nākošais, jā, ja tu darīt, un viss kaut ko. Reku, bija jautājums par to, kad aizmiegi vienmēr, tas ir ļoti bieži, tāpēc, kad ir ķermenis pārgurs, un tu beidzot atļauj viņam atpūsties, ļoti bieži, un tad jau pēc tam, ja tu esi atpūties, ja tu, nu, tā kā gribi tiešām to fokusu, man tāds ir augsta duša pirms tam, tiešām palīdzēs, ir tāds hops augsts un var arī vakarā augstā dušā, jo augstā kā palīdzēs arī tev aizmigt, ja? Bet tu to meditācijas mirkli var, nu, pasēdēt, varbūt, ka tu pa ilgu sēdi tajā meditācijā, varbūt tev var sēkt ar 3 minūtēm, tu tur centies 20 minūtes jau un 7. aizmies. Arī esam mocīti, jo tev vajag tikai mirklīt īstenībā atpūsties un atslēgt tās domas, un ar to pietiek, ja? Tas nav par ilgumu, tas ir par kvalitāti. Ja? Īstumā, jā, terapeiti arī iesaka, ja nāk panikas lēkmes, piemēram, nu, tu netiec galā, tu nāk emocijas slikti, ka tev ir, tas ir ieteikums numur viens, vienkārši ej mazgā, ledainā dušā mazgā visu noskatu. Vai kā džek? Man no tā rastos panika, ka man tas būs jādara. Tas vairs nedomāt par tām. Par panikas lēkmes. Jā. Jā, par augstu dušu, manuprāt, jāstāst, ka katram jau ķermenis reaģē citādāk, cits tieši būs ting, un it kā, jā, man arī tā likās, bet tad es arī, tas pasīvis baigā ārstu, tur iesakšu to tev, un es arī šeit esmu gājuši, un tiešām ir forši, jo es pēc karstas landes, es labi aizmiegu, bet pēc augstu dušas, ja nobeidz ar augstu dušas, es labāk izguļos, es to pamanīju, ka es tā, es tā, o, interesanti, jo man arī pašai likās vienmēr, bet jā, protams, jāvēro sevi un kā, un var pamēģināt. Un, nu, nemēģina nākošajā dienā, ja ir kaut kas svarīgs, jau tad uznākti. Jā, par visām šīm lietām, ko mēs runājam, jums jāatistē uz sevis un jāskatās, mēs esam kāds tik individuāls. Un, jā.